zīlēt nākotni nav īsti prāta darbs. Tas, ko mēs šobrīd izvērtēt varbūtības. Tas, ko mēs šobrīd varam konstatēt, ka tā opozīcija, kuru pārstāv Navaļnijs, Riškovs, Sobčaka un vēl daži citi, tā ir Putina režīmam, ja Putina sistēmai, kas ir precīzāks apzīmējums, manuprāt, tāda kā demokrātijas vīģis lapa. Viņš visiem var parādīt, arī visiem šeit klātesošiem, redz, kur ir mana demokrātiskā opozīcija, vai tad viņiem nav kanāls dažķi un tā tālāk un joprojām. Tad ir tā dēvētie sistēmas liberāļi, kas strādā valdībā un ministrijās un Nacionālā bankā un citur, un kuri saka rietumu žurnālistiem, Putins ir mazākais ļaunums, tāpēc mēs viņu atbalstam. Un tad ir tā dēvētā tātad derīgo idiotu, lietojot vārds apzīmējumu opozīciju, kuras pārstāv liberāli demokrāti un komunisti valsts domē. Tāda ir pašreizajā situācija, un šī politiskā slepkavība šajā situācijā neko nemainīs.